es domāju, viņi vienkārši sāk spēlēt gudrāk. Es tiešām, kā es teicu, es gadus 5 viņu komentēju, un tad tur reizēm mats cēlās tāvs, jo viņi blies pa to bumbu vienalga, kur pagadās, kā pagadās. Ja trāpes, super. Vai tu zini to sajūtu? Tā ir uzvara, un uzvara sākas ar drosmi. Ienāc Betsafe un sajūti uzvaras garšu. Esiet sveicināti! Pagājušā nedēļā izskaitļojām kādu anomāliju. Bufetē epizodu skaits jau tuvojās 5 pilniem desmitiem, bet nereizi tēma nav bijis tenists. Pēdējā pusotrā desmitgadē varētu teikt viena no Latvijas sporta spilgtākajām globālajām vizītkartēm. Labāk vēlu nekā nekad. Mēs ar Jāni pasēdējām, padomājām. Kaut kas ir jādara lietas labā, vai ne? Un patiesībā brīdis ir diezgan piemērots. Pēdējās nedēļās par tenisu dzirdam daudz un pozitīvi. Gads ir iesācies ļoti daudziem panākumiem, spilgtām ziņiem, ziņu virsrakstiem. Tagad būtu īstais laiks saprast, vai mēs esam ceļā uz kaut ko dižu, vai šis ir tāds labo laiku atvasara, jo pēdējie 15 gadi ir bijuši diezgan interesanti. Jāsaprot, vai mēs tagad ejam atkal augšup, vai mēs no viņiem ejam lejup. Mēs ar Jāni divi tādu došajā netiksim skaidrībā un nesicināsim, tieši tāpēc mums to palīdzēs saprast. Tenis treneris jau vairāk nekā 30 gadus, tā skaitā Latvijas izlases bijusi pa vidu. Televīzijas komentētājs, skaitot kopā visu cipars, 41 kārtējs Latvijas čempions man sanāca. Un vēl 3 kārtējs Vācijas čempions. Un Eiropas tenisa asociācijas gada cilvēks 1999. Gadā. Tā ir tā lieta, kas man visvairāk tajā visā samulsināja. Tu varētu pastāt. To visu atradi. Mēs ne tikai to vienu atradām, mēs pie tā vēl nonāksim. Māri, prieks, ka tu esi atnācis. Pastāst man par to pēdējo lūdzu piezīmi. Ko nozīmē Eiropas tenisa asociācijas gada cilvēks? Kādas regālijas, kādas tu saņēmi balvas? Nē, tas ļoti vienkārši. Tajā gadā es uzvarēju pasaules čempionātu veterāniem. 40 plus vecuma grupā, gan viens spēle, gan dubultspēle. Pēc tam par to es arī dabūju šo medaļu, par kuru es pats biju pārsteigts. Es nezinu, kas... Medaļa tā, jā. Medaļa, jā. Man mājās stāv tāda medaļa, Eiropas gada cilvēks. Zelta medaļa ar burtiņu to, kas ir Eiropas tenis, jā, ar visu diplomu. Bet tas bija par šiem diviem čempionu tituliem. Viens spēle, dubultspēle, Amsterdamā 99. Gadā. 40 plus vecuma grupa. To 41 mēs pareizi saskaitījām ziema, vasara. Es atklāju sakot, nezinu, tā varētu būt. Ziemā 8 tituli vienspēlēs, 6 dubultspēlēs un vasarā 6 vienspēlēs un 21 gan jauktajā, gan parastajā dubultspēlē. Tā varētu būt, es nezinu, atklāju sakot. Vasarā 6 plus 12 ir dubultspēlē noteikti un 6 ir jauktajā. Tā kā vasarā ir 24 un ziemā laikam tā varētu būt, kad 12. Tev ir garāža, tu nolik tavu īrē, tur, Nē, man tās medaļas piekārtas kaut kur kaut kādi, jā, stāv mājās dzīvoklī kaut kādi. Nu, bet par Latvijas čempionu neiedeva kaut kādu kalsiņu kaut? Nē, tur deva medaļas. Tas bija, tomēr pārsvarā bija PSRS laikos. Tas, jā, Latvijas neatkarības laikā es laikam vinēju tāds 4-5 tos čempionu tituls. Tik, jā, tu 4-5. Tas bija jau 90. Gadi, kad man bija pār pa 30. Vācijā tie visi ir veterāni. Nu, vienreiz 35, vienreiz 40. Nē, nu ir kausi, ir. Protams, ir dažādi kausi. Bet pārsvarā medaļas. Nē, man stāv mājās uz sekcijas augšu. Skapja. Kam ir vairāk Latvijā? Varētu būt. Nu, mēs tur šeit, ja mēs netikām... Nu, vienspēle vairāk ir vinnējis Jānis Jurškas, tikai sapot 10. Jā. Kopā vienspēles plus dubultspēles, man liekas, tur vai nebija Alfons Duks ir kā līderis, un Jurška mums kaut kur vienādi plus mīnus viens ir. Andris Piļimonos kaut ko... Piļimonos ir vinnējis ļoti daudz vienspēles, manuprāt, bet viņam nav tik daudz dubultspēles un jauktās. Mēs savā laikā, padomu laikos, mēs spēlējām visu, gan vienspēle, gan dubultspēle, gan jauto vienā turnīrā. Jā. Es kaut kāds laikam divas reizes vinnēju visu trīs uzreiz. Pēc tam jau es jauktās vairs tik daudz nespēlēju un dubultspēle arī mazāk. Kurš ir stiprākais, slavenākais tenisists, pret ko tu esi spēlējis? O, visticamāk, Andrī Lekonts, es domāju. Tas bija arī Vācu Rīgā dubultspēlē. Komanda mačā dubultspēlē uzspēlēja pret Andrī Lekontu. Zaudējām trijo setošo dubultspēli, mači bija fantastiski. Tā kā Lekonts, Anders Jarrits, spēlētājs no pirmā desinieka, savulaik pasaules pirmais numurs dubultspēlē. Un laikam labākā uzvara veterinārs ir par Tomas Šmītu, bija tāds čeks. Bija 11. vienspēlē un pirmais pasaulē dubultspēlē. To es vinēju vienā no Eiropas čempionātiem veterāniem, tā kā. Latvijā tā varētu būt, ka tā kā vēstures grāmatās raksta bijis un spēlējis Džons Ņūkoms. Bija, bet to es neesmu spēlējis. Tas drusku pirms. Nē, jā, spēlējis Mešparkā viņš spēlē. Jā. Es zinu, ka man brālis spēlē
kaut kur 8. Gadu sākumā pret tādu Polis bija tāds Vojceks Fibaks, ja, kas bija nu, viens no pasaules zvaigznēm. Un tad viņš bija iebrauc Rīgās, nezinu, kaut kādu turnīru. To es, manuprāt, vēl redzēju, man tad bija, nebija daudz gadu, bet nu, 11 bija. Fibaks bija viens no arī pasaules tenisa zvaigznēm. Bet Ņukoms un vai Tonijs Ročs vēl nebija tenā laikā, es nezinu. Bet man liekas, ka tas Ņukoms, tie cipari, kad ir vairāk, bet varbūt tas... Grand Slam izcīnītie titulu. Jā, jā, jā. Nu, protams, Džons Ņukoms. Viņš no pasaules lielākajām tenisa zvaigznēm. Ja neskaitu veterānu mačus, Latviju tu laikam pēdējo reizi pārstāvēji 93. Gadā Zambijā, vai ne? Devis Kals. Tad es spēlēju, bet es vēl biju pēc tam vēl pāris reizes komandā kā rezervists. Es biju nākošu gadu Kenijā, un tad vēl pāris reizes Jūrmalā. Es biju kā ceturtais numurs, kurš izgāja parādē, bet neuzgāja uz lauku. Mm. Bet 93. Gadā tur es nospēlēju dažas spēles. Jā, tur jūs tikāt uz otro zonu, tikāt augšā. Tas bija nu, atgriešanās, tā bija pirmais turnīrs Latvijā, kā Devis Kausā vispār. Zambijā tas bija iespaidīgi 93. Gads, aizlidot uz Zambiju, tas jau bija eksotika. Nu, es tieši gribu prasīt, tā izklausās pēc eksotika spēlēt ar Zambiju, Kongo, tur San Marino, labi, Turcija, Slovenija, cits stāsts droši vien, bet tas bija ļoti interesanti, tā bija eksotika, tas bija tāds kaut kas galīgi neparedzēts, bet nu, jā, mēs viņus vinnējām, man liekas, samērā viegli, nemaldos, viena spēle tur zaudēja. Pret San Marino viens spēles zaudējām. Tur Slovēniju viens spēles zaudējām, jā. Bet kādi korti, nezinu, nav uzpūst ar baloniņu, tu kaut kur tur bija tāds interesants segums bija, jāsaka, no govju mēsliem tādiem uztaisīts. Un kaut kas tagad tāds lipīgi viņi tādi bija, tādi, nu, tumši, lipīgi, bet ļoti līdzeni un ļoti gludi. Tā kā tādi interesanti foni no salmiem un ģērtos, tur bija tādi vienkārši koka būdi, tā kā viss bija ļoti vienkārši. Klausies, bet tad, kad es apjautājos cilvēkiem par tevi, man teica, ka tu ne tikai māki tenisa raketi rokā turēt un kā tas pareizi jādara pastāstīt citiem, bet ka tu esi tāds raids runātājs arī, tā man teica. Kādā ziņā? Kur? Nu, kaut kādā brīdī tu no raketes lietošanas esot pārgājis uz stāstīšanu par tenisu, par televīziju komentētāju tu kļuvi. Kādā veidā? Kas tev tur? Atrada, kas tos tavus slēptos vai neslēptos talantus atrada? Nu, es nezinu, vai es varu tā drušiņas varu pateikt. Tas bija Olofs Jakobsons, ļoti pazīstams Latvijas sporta vidū. Ja? Olofs Jakobsons, viņš man vienkārši piezvanies, es atceros to momentu. Viņš man piezvanies, bija uz laukumu, paņēma telefonu, man prasa, vai es negribu pamēģināt pakomentēt. Es domāju, kā sakot, minūti tikai un teicu, ok, es būšu klāt. Tad mums bija viena pārbaude, burtiski viena sets bija jānokompetēt, ko tur kāds klausījās. Nu, un teica, ka ir ok, un kopš tā laika jau laikam kādu 15 gadu jau pagājuši. Tad tavs komentēšanas krustēvs Olofs Jakobs. Tieši tā. Labi, ka katram ir kāds savs krustēvs. Tev ir kāds krustēvs? Rakstīšana. Profesionālais. Bez tēta. Nu, droši vien, ka es pie Armanda Puķus palikšu, bet labi, es starp diviem TV komentētājiem šodien esmu vienkārši sēdēt un klusēt, principā. Tas bija ļoti veiksmīgi, jo man patīk un tas ir interesanti, un tagad es tik daudz skatos to tenisu, un principā bija, vispirms, kad 5 gadi bija vīrieši, tad 5 gadi bija sievietes, un tagad 5 gadi atkal vīrieši. Tā ir tie līgumi uz 5 gadiem, un tā kā 5 gadi bija, kad es skatījos visu sieviešu mačus, katru Aļonsa Stāpinko maču praktiski, un nu, tagad nu, jau trešais gads ir atkal tikai vīrieši, tā kā no sievietēm es tā mazliet atgājis nost, bet nu, vīrus turnīrs, visus pēc kārtas praktiski. Pirmo spēli atcerēs, ko komentu? Nē, neatceros. Tā tad nebija tik traki. Laikam, tas tiešām 15 gadu atpakaļ es neatceros. Es pat kā sakot, ja tagad jāsāk domāt, kas tenī laikā spēlēja tur to brīdi. Es tev varu izstāstīt. Tas nozīmē, ka bija ļoti labi. Varbūt. Jo, kad man pirmo reizi bija kaut kas jāpastāst televīzijā, es to tik labi atceros, ka, ja tu neatceries, tas nozīmē, ka tev gāja ļoti labi. Jā, es tiešām. Es neesmu par to domājis. Es neatceros pat īsti tos pirmos turnīrus, kas tur bija un kas tur spēlēja. Tā īsti es neatceros. Klau, bet nu, tu sanāk tenisā es jau 8-10 gadu, var teikt. Jā. Nu, principā jā. Principā jā. Nu, tad, tu zini, kāda bija zāle un kāds bija debesis padomu laikos, pēc tam trakajos 90. Pēc tam visos sekojošos. Nu, mēģinam saprast ar Aļonu Stāpenko, ar Nastju Sevastovu, ar Ernestu Gulbi, tie, nu, tas, ko esam piedzīvojuši pēdējos 15 gados, tas ir Latvijas tenis zelta laikmets, tā var teikt. Protams. Nu, viņi ir sasnieguši fantastisks virsotnes. Tas ir vienkārši neticām. Ernests bija desinēkā, Aļona bija piektā, uzvarēja Grand Slam. Sevastov bija tūl pie desinieku, 11. Pasaulē. Tas ir vienkārši neticām. Tas ir, US Open pusfinālā, tas ir vienkārši neticami. Ernests bija French Open pusfinālā.
nemaldos, viņš tur uzvarēja Federeru tajā turnīrā. Tā kā tas ir neticami, tas ir fantastiski, ka mums ir trīs tādi spēlētāji pasaules tenisa zvaigznes. Vai tu zini to sajūtu? Tā ir uzvara. Un uzvara sākas ar drosmi. Ienāc BetSafe un sajūti uzvaras garšu. Jo konkurence ir milzīga. Nu, mēs skatāmies tagad mūsu vīriešu otrais, trešais numurs tā otrajā tūkstotī reitingā. Tas nozīmē, ka viņiem tūkstots ir priekšā tādi, kuriem ir punkti, kur spēlē turnīrs. Un vēl ir daudz tādi, kur netiek nekur klāt. Un tādā konkurencē tik līdz desmitniekam. Māri, futbolā Latvijas izlase 2004. Gadā spēlēja Eiropas čempionāta fināla turnīrā. Un nu, futbola cilvēki saka, ka varbūt ka mēs atkārtosim šo panākumu, iespējams, jau pēc 80, 100 gadiem. Kad mums būs nākamie šādi 15 gadi tenisā ar French Open titulu, ar Ernesta vīriešu pusfinālu, ar vēl vienas dāmas pusfinālu Grand Slam turnīrā? Kad? Nu, vispirms jau tā pat jaunas apmienko, kur katru brīdi to var izdarīt. Viņi to var izdarīt šogad. Te, kas tie lielie speciālisti, McEnroe, Vīlanders, ir sajūsmā. Viņi teica, ka, es nezinu, kurš no viņiem tieši, bet viens teica, ka nu, viņš būs ļoti pārsteigts, ja ļoti neuzvarēs vēl kādu Grand Slam, ka tad to viņi noteikti izdarīs. Ļoti slavīja pēc Adelaides 500. Tā kā, nu, Aļona ir tā, kas, bet kas nākais viņas, nu, paslaik tā darīsim, viņa izteikti tā lēni pakāpenis kāp uz augstu reitingā, jo tūlīt būs burtiski pie pirmā simtnieka, viņa tikko vakarien vinēja ļoti lielu turnīru Mumbajā. Tā kā, uzlēca atkal par vietām rangā. Nu, viņa ir savā rekorda augstā vietā, 112. Šobrīd. Tā kā, nu, tā ir tā, kas, cik viņa tālu tiks, es grūti teikt, nu, viņa spēlē tādu, manuprāt, tad diezgan lēni kombinacionāli tenis. Smuki visi tīri apspēlē, bet tur tās, kas augstāk ir jau 30-niekā, 20-niekā, nu tās, manuprāt, ir krietni stiprāk vienkārši. Māri, bet objektīvi liecina kaut kas, ka Darja varētu atkārtot Aļonas panākumu vai kaut vai Nastjas panākumu? Nu, cerēsim, bet es atklāstu vēl kaut kā šaubos par to. Nu, tas ir tik grūti, tomēr, jo tas līmenis ir ļoti augsts. Un jo tu augstāk kāp, jo grūtāk ir. Teiksim. Otrajā simtā vēl tu vari tur apspēlēt, kaut ko uzvarēt, bet tālāk jau pirmā simtnāk 50-niekā tur ir tomēr. Man solīti atpakaļ. Mums ar Ingvāru arī bijis pēdējā laikā jānā par to, ko ar Latvijas hokeju izdarīja, cik ļoti uzplauka pēc bronzas medaļas izcīnīšanas pasaules čempionātā, arī basketbolā, piektā vieta pasaules kausa izcīņā. Kā Latvijas tenis izmainīja Aļonas uzvaru French Open 17. Gadā? Nu, es domāju, ka bija vairāk varbūt audzēkņu, ja, bet nav jau mums šeit Latvijā tādas sistēmas, nav tādu izcilu treneru varbūt par pasaules vārdu, nav tādas tenis akadēmijas. Ja, nu, manuprāt, tiešām Latvijā izaudzināt augstu līmeni spēlētāji ir ārkārtīgi sarežģīti. Nu, Aļona ir izņēmums, viņai mamma treneris, ja, tēvs atbalstīja ļoti, bet Ernests jau pats gados 12-13 jau bija Vācijā Nikī Piliča akadēmijā, ja, kur viņš tenījās kopā ar Džokoviču, starp citu. Mm. Tā kā jābrauc ir laikam uz tām ārzem akadēmijām, kur tomēr viss ir atstrādāts, kur ir vairāki treneri, gudri treneri pieredzējuši, kuriem viss ir sistēma, kur tu strādā, tas trenējies, mācies uz vietas, un kur tev ir plānus sastādi. Latvijā tas, manuprāt, nu, es tā precīzi nezinu, bet nu, nav tomēr tik augstā līmenī. Audzēkiņi varbūt ir daudz vairāk, ja, bet nu, nav tā apmācība. Pat šādi panākumi, pat liels uzvaras, Grand Slam uzvaras, pat iekļūšana desmitniekā, piecniekā rangā, nu, nepadarīs Latviju par Latvijas tenis, par pasaules tenis tādu lielvalsti, jo nu, objektīvi tam nav ekonomiski pamati nekādi. Un mums ir tā sistēma, tagad tās halles ir ziemā tik dārgas, ja, teiksim, nu, ļoti grūti ir bērnam trenēties, jo tas viss ir ļoti dārgi, jāmaksā par to katru stundu hallē, ko tu spēlē. Citur tomēr tās sistēmas ir savādākas, tur ir kaut kādi abonementi vai kluba biedri, kuriem nav tik daudz jāmaksā. Vācijā viss notiek uz klubu sistēmas. Ja tu esi klubā, tu samaksā tur, es nezinu, 150-200 eiro pa gadu, un tu spēlē, cik tu gribi, ja. Un tad viņiem tā kluba sistēma vairāk palīdz un tā daudzveidība un Eiropā arī vienkāršāk ir turnīru spēlēt. Iekāp mašīnā tev katrā vietā ir turnīrs. No Latvijas bērnam, lai aizbraukt uz turnīru, starptautiski ir jālido viesnīca, tas uzreiz ir atkal izmaksas. Jā. Vai mēs varam teikt, ka jaunais tenisa savienība, nu cik jau jaunais Ernests Gulbis, iet pareizajā virzienā ar savām jaunajām iniciatīvām padarīt pieejamāku tenisu bērniem?
Tas, ko viņš tagad izdarīja, to atlasi, un tagad, cik viņš ir atlasījis, kāds 50 bērns, kuriem ir gads pilnībā pavēlti, tas, protams, ir fantastiski, jo no šiem, kas veselu gadu trenēsies tagad pavēlti, protams, ka tur varēs atlasīt tos talentīgākos, labākos, un tad varbūt tieši tiem arī palīdzēt. Jo sākumā jau grūti atrast tos īstos talents, ja viņš nāk tur uz treniņu divreiz, trīsreiz nedēļā, īsti nevar saprast, vai tur kaut kas būs vai ne, bet tagad jau veselu gadu tādus tā nopietni trenēs un pētīs un skatīsies un pārbaudīs, iespējams, ka tur atradīsies kādu talentu, kurus tad pēc tam atkal var atbalstīt tālāk, jo atbalsts ir vajadzīgs. Bet no tenis it kā vēsturiski bijis tā kā turīgo ģimeņu atvašu sporta veids, tā vai citādi skaties, nu, tas jau no kopš pirmsākumiem šķiet, ka nu, tas tomēr ir nākuši tie, kas spēj to atļauties, nevis tie visi, kas ir gribējuši. Ir gadu gaitā kaut kādi mehānismi Latvijā izstrādājušies, nu, bet šādi atsevišķas akcijas, kas ir Ernesta un federācijas izpildījumā, kas palīdz varbūt ienākt un mazliet tā kā pirmos atbalsts soļus spert šādiem bērniem, kas varbūt īsti to nevar gluži atļauties. Es domāju, ka tomēr tā īsti nav tādas sistēmas. Nu, ir, tiksim, treneriem ir kaut kādas grupas ar bērniem, kur viņi paņem. Jo vairāk cilvēki, jo mazāk jāmaksā, protams. Ja treneri ir kaut kādi 10-12 mazi bērni, kurus viņš tur trenē, tad tas varbūt nav tik dārgi. Un tad no tiem var kādu tur atrast kaut ko labāk. Bet nu, tad pēc tam arī, ja atrod kādu talentīgu, tad nu, to vajag vairāk atbalstīt. Tad jau atkal visi gulstās uz vecāku pleciem, tomēr, jo to labāk spēlē, jo tev vairāk jātrenējās, varbūt arī vairāk jātrenējās individuāli kādu treneri, varbūt tikai divi tā uz laukumu, un tas uzreiz. Nu, tad jau pieslēdzās arī turnīru braukāšanas spēles, ko tu pieminēji. Tas... Tā kā viss tomēr ir, manuprāt, ir ļoti, ļoti dārgi. Ko tu visvairāk trenēji? Amatierus, turīgākus, bērnus, jauniešus? Es ļoti ilgi trenēju jauniešus, bija arī man Latvijas izlases jaunieši, bet es trenēju viņus, teiksim, tā netik ļoti profesionāli. Nu, teiksim, man audzēkņi trenējās 3-4 reizes nedēļā pa pusotrai stundai, 4 tā uz laukumu. Tas bija apmēram tā vidēja, plus nu, 1-2 treniņu fiziskā. Tas ir, tu var uzturēt labu formu, tu var labi spēlēt, bet tu netiec uz augšu nekur, tas ir pamācījā. Man bija tādas grupas ļoti ilgi, bet tad kaut kā paliek man pa grūtu pirmkārt, otrkārt es sapratu, ka, nu, nevar izaudzināt tādā veidā kaut kādu ļoti augstu līmeņu spēlētājiem. Tad es tā lēnām tos bērnus, nu, teiksim, neņēmu jaunus. Jo parasti jau tajā laikā, kad es trenēju, strādāju, parasti viņi trenējās līdz 18 gadiem. Un tad vai nu studijas, vai kaut kur aizbrauc uz ārzemēm, vai vienkārši cits interesi un parasti beidz. Un tad tā reizēm, nu, ļoti žēl, ka tu kādu trenē, un viņš 18 gados pasaka, ka es vairs negribu. Un tad es pakāpenis vienkārši tie, kas negrib aizgāja prom, un es jaunas neņēmu, un tā man tā bērna trenēšana beidzās, un tagad es vienkārši spēlēju ar labiem amatieriem, tādiem, kam šausmīgi patīk, kas spēlē, tad mums ļoti populāri ir amatieru līga, tur spēlēja simtiem. Un tad vairāk no viņiem trenējās pie manis, un vienkārši mēs spēlējām prieku pēc. Es ar viņiem kopā spēlēju, man pašam patīk, es viņiem mēģinu pamācīt, un viņiem galvenais ir, teiksim, iemācīt spēlēt mazliet ātrāk un mazāk kļūdīties, jo tā jau viņi visi kā prot. Bet nu, vienkārši mazliet uzlabot, un tad viņi iet spēlēt amatieru līgā, un viņiem patīk, man patīk, un tas tā ļoti vienkārši. Bet tas arī varbūt vairāk no tiem bērniem es attiecos sakarā to komentēšanas darbu, jo to vairs nevar apvienot. Tagad, teiksim, saviem veterāniem, kas pie manis nāk, tiem amatieriem, man piektdien ir jākomentē Rotterdamu no rīta līdz vakaram. Es viņiem uzrakstīju, ka es piektdien diemžēl neesmu uz treniņu. Nu, nekas. Nu, vai nu viņi uzspēlēs paši, vai mēs vienkārši atsiņām, tā nav problēma. Bet ja es tajā laikā sāku bērnu grupām, vecākiem teikt, diemžēl es tagad šonedēļ nebūšu, diemžēl es nākošu nedēļ nebūšu, jo man jākomentē, tad nu, to nevarēja tā darīt. Marku, nozīmē, uzspēlēt ātrāk, mazāk kļūdīties, es saprotu. Nu, mazāk iesist. Var jau spēlēt lēnām bumboties un var sist stipri. Nu, nu, principā jau... Kāds speciāli nesit stipri? Protams, ka spēlēji, nu, daudz spēlēji, jo tu sliktāk spēlēji, jo tu spēlēji lēnāk. Tu spēlēji akurātāk, lai tik trāpītu laukumā. Bet ja Ingvārs kādreiz ar mani uzspēlētu, man būtu skaidrs, ka man jāuzsit stiprāk, citādi viņš aizskries un viņš uzsitīs stiprāk. Nu, tieši tā, bet ja tu sit stiprāk, tev arī vairāk kļūdes ir. Jo tu stiprāk sit, jo tu vairāk kļūdies. Un ja tu vairāk kļūdies, jo tu sāc spēlēt lēnāk. Trauki, nu, tieši tā, nu, tas arī ir tas uzdevums. Iemācīt spēlēt stiprāk un mazāk kļūdīties. Arī šajā kontingentā bija pieaugums pēc Aļonas un Ernesta, teiksim, ienākšanas elitē pasaules. Tu jūti kā arī... Nastas ienākšanas elitē. Nu, jā, nastas. Nē, nu, es nezinu, vai tas tieši pieaugi, dēļ tā, bet nu, amatieru līga pie mums ir ļoti augstā līmenī. Sākot no, kā tur saucās, pro līga, kas ir amatieru profesionāļi, it kā, beidzot ar A, B, C, D
Es nezinu, vai pat EVL līgas ir. Un tad viņi tur maļā savā starpā pāriet no B uz C, no C uz D, krīt ārā un attiecīgi kāp atpakaļ. Šausmīgi daudz spēlēt. Un jā, tas, varbūt tas arī ir dēļ tā, ka mums ir bija Gulbis, Sevastovo. Nu, redz televizorā ja paraugu un tev roks neies, kā arī gribas. Kadrā amatieru līga mums ir ļoti labā līmenī, bet par pieaugušo tenis, par profesionālo tenis, par bērnu tenis, nu, tur jā, tā ir kā. Vai tu zini to sajūtu? Tā ir uzvara. Un uzvara sākas ar drosmi. Ienāc BetSafe un sajūti uzvaras garšu. Mēs dāmām mazliet pagājām, nu pat nevis cauri, bet tā nākamā varētu būt, kas arī rangā šobrīd ir Darja Semeņisteja. Un vīriem Roberts Strombachs, Kārlis Ozoliņš, nu un varbūt Mārtiņš Rocens. Pareizi, tie ir nākamie. Nu jā, laikam. Trīs šobrīd, trīs. Nu, Strombacham paliek, manuprāt, arī vien grūtāk un grūtāk. Nu, tomēr viņam jau tikai 24, 25, un viņš vēl projām ir 4. simtā. Ja. Tas ir, tur iet garam tie cilvēki. Vakardien nu, Buenos Airesā vinnēja viens citāls, kuram parīt, laikam, paliks 22. Ja. Viņš pēkšņi nu, uzvarēja pāris Challengers turnīrs pagājušajā gadā. Šogad jau uzvara ATP. 20, no 20 līdz 22 gadiem viņš ir no kaut kā 400 uz, tagad viņš būs jau 74. Kaut kāds. Tas ir tā, iziet caur tam visam. Strombachs sēž, diemžēl, 4. Simtā jau 3. 4. Gadu. Un, nu, grūti teikt, vai pēkšņi būs kāds rāviens vai ne, es nezinu. Nē, es tiksim, Itālijas ziemeļu vācu izcelsmes itāļus, Janiku Sinerus vai Norvēģus un tā tālāk, vai Latviju, lai nav par Robertiem Kāļiem un Mārtiņiem. Nu, ja līdz 20 gadiem tu neesi uzspēlējis, vai tu māki nosaukt vienu piemēru, kad kāds pēc 20 gadiem ielaužās? Kaut vai nav bijis simtniekā un tad ne, ir tāda kāds? Ir tomēr, tāda ir. Pasa, bet, kurš? Pasa, apmēram, tu. Nu, šie visi, kas ir nu, pat 50-niekā, nu, pēc 20, ka kāds. Nē, nu, ir tie, ļoti daudz ir tie, kas ir izstudējuši Amerikā, kas beidz universitāti. Un tad uzreiz pāriet profesionāļos. Un tieši bet Ozoliņš ir locēni tur pašlaik. Nu, jā, ir bet tikko, tie ir Amerikas studentu čempioni visbiežāk. No, tieši tad tie ir vai nu universitātes sastāvā, jā, vai individuālajā tā. Turnīrā. Tie tad ir universitāšu jā. Sistēmā čempioni. Tieši tā, tikko arī vakardien finālā spēlēja tas Marcos Girons, tāds amerikānis. Jā. Viņam šobrīd 30 gadi un viņš bija amerikāņu students, ja. Nē, viņš bija Amerikas students, jā. Viņš pabeidz un augstākā vieta viņam bija 49. Ja, teiksim, pēc tam. Viņš tagad nu jau kopš tās studijas pabeigšanas viņš tur ir simtniekā visu laiku grozās, ja, bet viņš iesāk pēc studijām. Tad tas garais amerikāņu tagad tāds Christophers Eubanks ir 2 metri 1 laikam. Viņš arī pabeidz universitāti un tad 22 gadu vecumā vai 23 pagājušajā gadā vinnēja pirmo turnīru pēkšņi ATP, kur pirms 2 gadiem pa viņu neviens neko nezināja. Pagājušajā gadā viņš vinnēja turnīru pirmo un ielauzās tur uzreiz kaut kur 20-niekā vai 30-niekā arī 22 gadu vecumā. Tā kā ir ļoti, nu es tagad nepateikšu tāds vārds, ir daudzi, kas spēlē ļoti, ļoti ilgi, ir pazīstami kaut kur, teiksim, bijuši ap simtnieku un kaut kur 27, 28, 29 gadu pēkšņi ir ļoti augsti. Tas, fantastisks piemērs ir francūzs tagad, Adrians Manarino. Viņam palika pagājušajā gadā 35, un šobrīd ir savā augstākajā vietā reitingā, vispār karjerā. Jā. Viņš pagājušajā gadā pēkšņi vinnēja 2 turnīrus, un ir kaut kāds tagad 16, 17, 35. Un... Bet tas droši vien ir izņēmums, kas apstiprina. Ne tie tādi, kas spēlē ilgi, labi, viņš visu laiku bija tur kaut kur ap 50. 60. Vietu. Vienkārši, nu, nezinu, uz vecumdienām kaut kā aizgāja spēle, varbūt atbrīvojās, varbūt vairs īpaši neko nedomāja, sāka spēlēt. Viņš vienkārši labi spēlē un vienkārši pirms tam varbūt kaut kāds satraukums, tev vairāk cerības, it kā tev gribās, kad pār pa 30. Jau spēlē tā. Vakardien, diemžēl, ļoti raudāja pēc spēles, tad argentīnietis Facundo Bagnis, viņš bija finālā. Viņam arī 34 gadu tūlīt paliks. Un tas bija viņam jau otrais fināls karjerā. Un viņš spēlē Argentīnā savās mājās finālu pret to jauno Itāli. Varbūt pēdējā iespēja. Pēdējā ir neapšaubām pēdējā iespēja. Jo viņam bija traumas, viņš reitingā kaut kur aiz simtā. Ja, un tagad viņš tik līdz finālam un gribēja vinnēt, zaudēt. Un tad viņš tiešām raudāja. Viņš tiešām raudāja kaut arī it kā vīram, jo tūlīt 3-4 gadi. Bet viņš saprata, ka nu, nav tik vienkārši vinnēt ATP turnīrs. Ingvar, ja mēs atgriežamies mazliet pie Jonas... Es domāju, ka mēs haotiski izskrējām tie uzvārdiem cauri. Tagad sākam tiešām no izējām mūsu tiem uzvārdiem tā kārtīgākā Jona. Mēs pieminējām 17. Gadu Roland Garros pieminējām.
Nu, divi viņai ir 500. 24. Gads ir sācies. Divus 500-niekus. Fantastiski. Adelaide Lince ir tālāk Brisbane ir un Austrālijā arī dubultspēles. Fināls. Vienā fināls un vienā tituls, respektīvi visur, kur viņa gājas laukumā, viņa ir bijusi vismaz finālā. Nu, tas ir, ko mēs varam secināt, tas ir tāds, mēs drīkstam krist eiforijā, vai tas tomēr ir racionāli izskaidrojams tāds Es domāju, viņi vienkārši jāsāk spēlēt gudrāk. Es tiešām, kā es teicu, es gadus 5 viņu komentēju, un tad tur reizēm atcēlās stāvus, jo viņi bliez pa to bumbu vienalga, kur pagadās, kā pagadās. Ja trāpes, super, viņi varēja jebkuru tur apspēlēt, un viņi varēja jebkuram zaudēt. Es pat redzēju vienu maču. Kā teica komentētājs, viņi var stundā aizcist 50 bumbas sētā. Bija viena spēle, kur es komentēju, es nezinu, pirms 7 gadiem viņai vienai zaudēja 6-0, burtiski 40 minūtēs. Jā. Iznāca uz laukumu, sasiet visu, jā. Tikai nē. Un nu, tad tu nezinu, ko teikt vienkārši. Tagad viņa spēlē, pilnīgi var redzēt, viņa spēlē akurātāk, viņa spēlē pārdomātāk. Viņas ir tikpat stipri, bet šo pēdējo sitienu, kad jāpaņem punkts, viņa iesit ne pa līniju, bet iesit nu, 10 centimetru no līnijas. Tu esi teicis, ka viņa ir iemācījusies pirms tā sitiena padomāt, ko viņa darīs un kur viņa sitīs. Pirms tam viņa no nedomāja. Pirms tam viņai bija bumba uz raketes, ērt bumba, vienalga kāds rezultāts, bliež pa stūri, ir nav. Tagad viņa piedomā, kāds rezultāts, viņa Lins atspēlē mačbumbu galvā. Tas arī nav vienkārši. Pie mačbumbas tev ir jāpaņem šis punkts, ja ne tu brauc mājās. Jā. Es biju dzirdējis, ko Māris saka, pirms mēs turpinām iet pēc kārtas. Kā viņa šādu spēli 2017. Gadā varēja Roland Garros vinēt? Nu, tas, laikam, nav izskaidrojums. Tas nav izskaidrojums. Nu, vienkārši bija fantastiska forma. Viņa neko daudz nedomāja, viņa bija ļoti jauna, viņa sita pa katru bumbu ar milzīgu spēku. Vienkārši trāpīja, vienkārši veicās kaut kur. Un tad viņa tur atspēlējās vairākas mačas no bezcerīgām situācijām. Bet nu, atspēlēties tur var tikai sitot laukumā, nevis? Ties, nu, nē, nu, protams, ja viņa vinēja. Tanī laikā viņa spēlēja fantastiski labi, neticam labi. Un kāpēc tas tā bija, to pat, man liekas, neviens nezinu šobrīd. Pēc tam, nu nezinu, varbūt tiešām kaut kāda mazliet zvaigžņu slimība, varbūt mazliet tikās, ka nu jau man aizies viss, vai es tikai bliezīšu trāpīs, un tu beigās ir tas, ka tu netrāp tomēr. Izrādās, ka cits arī māk spēlēt. Ja? Un tad, tagad viņa lēnām ir kļuvusi pieaugušāka, gudrāka. Varbūt kāds viņai to visu tomēr ir tomēr pratis iestāstīt. Agrāk, manuprāt, viņa tur īpaši nevien neklausījās. Kā tas, protams, daudz, kas notiek galvā. Bet sitien viņai grandiozu servē, viņa tagad ļoti labi. Ja? Agrāk viņai bija dubulkļūtas viena pēc otra, tagad viņa liek eisus un dubulkļūtas ir ļoti maz, otrā serve ļoti stipra asa. Ļoti labi uzgriež un cit labas garas serves. Tieši tā. Jā. Nu, tā komentētājs saka. Jā, ne, tiem treneriem ir brīžiem grūti izsakot, jo viņi bieži vien mainās šiem elites sportistiem, bet šobrīd saprot, ka ir Staņislavs Kmārskis viņai, vai ne, Ukrainas? Jā, joprojām vēl ir. Jā, bet es viņu nepazīstu. Tas tiešām ir viņas dubultspēļu partneres vīrs. Ludmils Kačēnokas, bet to tu nespēji komentēt, jo ne, tu es varbūt kā spēlētājs. Es nezinu viņu kā spēlētāju, vai viņš ir spēlējis kādreiz, vai ne. Es tiešām nezinu. Nu, kaut kā viņš ir atradis, laikam, īstos vārdus. Viņš tāds izskatās, ka viņš tāds ir ļoti mierīgs, ar kaut kādu humoriņu varbūt, un kaut kā viņiem, laikam, saskan tas viss. Klā, bet tu arī esi tenis treneris. Kas, pieņemsim, iedomājot situāciju rītā, tu saņem zvanu no Aļonas, viņš saka, Klau, Māri, es gribētu, lai tu nāc man patrenē, sagatavo man Roland Garrosam un Wimbledonai. Tu saki, ok, es varu, tev ir galvā, nu, kas ir tas, ko tu tagad mēģinātu darīt, kādu padomu dot, ko pamainīt, pie kā piedomāt, nu tā, tev priekšā stāv nu, un saka palīdz. Atklāt, es par to daudz domāju, tad, kad es viņu komentēju, tad man likās, ka nu, tagad es viņai pateiktu to un to un to, tad es zināju, nu, tieši to, ka jāsit mazliet ir akurātāk pēdējie sitieni, jāpiedomā, kāds ir rezultāts un jāspēlē tomēr vairāk koncentrēties. Tagad grūti teikt, es tiešām, es atklāt sakot, abrīnotos treneris, jo es tiešām nezinātu, ko darīt ar tādu pasaules līmeņa spēlētāju, ko tur var uzlabot, ko tur vajag darīt treniņā. Tev jābūt, trenerim jābūt ļoti pārliecinātam par to, ka viņš dara pareizi, jā, jo tie spēlētāji jau prot visu, un tev vajag atrast kaut kādas nianses, kā tomēr kaut ko uzlabot, un tas ir ārkārtīgi sarežģīti. Viņi tev treniņā, viņi trenējās 4-5 stundas, un tev jāizdomā, ko darīt, kāpēc to darīt. Ko tas dos, un bieži sanāk tā, ka tu kaut ko izdomā, un tas sanāk vēl sliktāk. Ja? Un tas ir ļoti nepatīkami. Tāpēc ir tāda nekontrolēta emocija bumba brīžiem, kurā treneri darbs ir šausmīgi grūts. Es tiešām īsti nezinu, ko es tur darīt. Pašlaik es šobrīd esi garam. Nē. Mār, bet vai tev nav vienās prātā ne tikai trenerim, bet arī skolotājiem,
gan drīz svarīgāk ir nevis, ko tu pasaki, bet kā tu pasaki. Jābūt ļoti pārliecināta par sevi. Nevis es tur domāju, ka varbūt tev vajadzēja tā, bet jāsaka, tev jāspēlē tā. Jā. Tā, ka vajag. Jo atkal tu esi par atsevišķiem jaunajiem top 10 spēlētājiem teicis, ne tikai par Aļonu. Vispār nevar tos trenerus apskaust. Viņi sēž tribīnēs korta malā, neko nesaka slikti. Tu atkal kaut ko pasaki, atkal tev saka klusē. Un ne tikai Aļona, tie ir arī vīrieši. Un... Bija skatos uz šito Zverevu tēvu. Ja, nu, mēs bijām ļoti labi pazīstami kādreiz kopā spēlējām. Jo, nu, es viņu neapskaušu. Cik viņš nav dabūjis tas tēvs no tā dēla. Nu, ir apsaukāts, ir lamāts, ir sūtīts prom. Ja. Vai tu zini to sajūtu? Tā ir uzvara. Un uzvara sākas ar drosmi. Ienāc pēc sevi un sajūti uzvaras garšu. Viņš to izturēja, vienkārši augstasnīgi izturēja, un šobrīd viņam, manuprāt, tās attiecības ir ļoti labas atkal, un Zverevs spēlē labi, un tagad viņš samērā mierī, bet tā, ka tam Zverevam negāja, nu, tad tas tēvs dabūja, tas bija vienkārši neticami. Mamma vispār, mamma es arī pazīstu Zverevu, viņa nu, nekad nav tribīnēs, viņš vienmēr staigā apkārt ar saviem sunīšiem tur, un viņi nevar skatīties vienkārši. Jā. Tēvs, viņi arī nomainījuši treneris. Viņi paņēma vienu, otru, trešo zvaigznes tur kaut kādas, bet nu, nekas nederēja. Un tagad palika kaut tēvs viens pats it, kā tas galvenais treneris. Nu, par Aļonas māmu mēs arī varam brīnīties, ka viņi atgriežas ar vienu katru reizi. Tur, un bet nu, viņa visu laiku ir tā kā otrā plānā. Viņa tomēr vienmēr ir bijis treneris tāds kārtīgs. Vienmēr viņa ir tribīnēs un no, bieži vien tieši uz viņu tiek vērsts. Tas tā izlāda. Bet no malas treneris komentētājs. Nu, skaidrs, ka pirmkārt mamma kā mamma, kas ir izaudzinājusi Aļonu, bet arī tagad no tā sportiskā plāna, no trenera plāna, nu, tur ar nevar atraut laikam Aļonas panākumus par to, ka Jeļena Jakovļeva tur ir kaut kā zibens novedējis, gan kā satvars, gan kā rāmis. Nu, tur nu, viena lieta, ko mēs redzam, tas ir uz laukuma, bet vēl jau ir viesnīcas, treniņi, ēšanas, lidmašīnas. Un tur visu laiku kaut kas jādara to spēlētāju arī. Viņam ir jābūt visu laiku visam kārtībā, jābūt labā garstāvoklī, jābūt visam sakārtotam. Tas ir vēl sarežģītāk, manuprāt, nekā nosēdēt to maču uz laukuma, bet visu to noorganizēt, treniņus noorganizēt, partnerus atrast, kad, kur trenēties, ko, kad ēst, kad iet gulēt, kur aizlidot, kā atlidot, tas ir ļoti sarežģīti. Māri, jau, man liekas, Ingmārs teica, tādi Grand Slam uzvarētāji pasaules pirmā raketa, Jones McEnroe un Mats Vilanders gaida tituls no Aļonas Astapenko. Jones McEnroe ir teicis, ka ar Aļonas spēli visi ir labi un būs labi, lielākais mīnus viņai pietrūkst plāna B. Ir teicis Jones McEnroe. Nemāku spēlēt no aizsardzības, pamainīt. Ja kaut kas neiet. Tas jā, protams, bet nu, pašlaik viņa ar šo savu plānu A. Visu izdara, tā kā viņa, šobrīd viņa nevajag. Tas plāns bija vajadzīgs pirms 3-4 gadiem, varbūt tiešām. Tad, kad, bet nu, no otras puses, varbūt tas bija pareizi. Viņa izturēja to, ka viņai nekrīt, sagaidīja to, ka viņa sāka just šos citienus. Un varbūt, ja viņa sākus spēlēt kaut kad šausmīgā aizsardzībā, varbūt nebūtu tagad šie rezultāti. No tā, kas ir redzēts, mēs varam gaidīt turpinājumu. Kāda mēs varam gaidīt turpinājumu? Tagad šonadēļ Dohā sākās laikam tūkstošnieks. Domāju, no viņas tagad visu ko var sagaidīt. Šobrīd no viņas visu ko var sagaidīt. Atkal sakot, es biju pārliecināts, ka Austrālijas Open viņa Azarenku vinnēs. Ja viņa tikko bija zaudējusi tajā Azarenkā, es domāju, ka otrā, ka viņa vinnēs to Azarenku, bet nu tur kaut kas mazliet pietrūka. Tā kā manprāt, viņa šobrīd var jebko vinnēt. Divas reizes viņa zaudējis, divu maču, divas viens spēles šogad zaudēts abas Azarenkā. Nu, tieši tāpēc es domāju, pirmo reizi zaudējis. Jā, kaut kāds sakritība. Kaut kāds varbūt arī kaut kāds personisks attiecības, varbūt tieši nepat pret to spēlēt reizēm, tā ir, ka tev pretnieks nu, neērci vienkārši. Un tad vienreiz zaudi, otrreiz tev ļoti gribās jau vinnēt, un vēl kaut kas ir galvā, nervozitāte. Viņi, manuprāt, abas reizes zaudēja Azarenkā tieši nervozēšanas. Nezinu, kādas viņam tur attiecības, es, protams, nezinu, bet tāds ir, ka viņi vienkārši nu, nepārāk patīk spēlēt pret Azarenkā. Tagad skatījos Dohā, viņi trešajā kārtā var tikties atkal jau trešajā. Tā kā... nu, es domāju, trešo reizi viņi nezaudēs viņai vairāk. Nu, viņa laikam vēl nav vinnēs, man liekas, karjerā viņam četreiz spēlēt, četreiz zaudēt. Nu, tad pēdējais laiks. Māri, pirms mēs pie kādas citas Latvijas teņas dāmas pārējām, mēs pieminējām Mats Vīlanders, Jones McEnroe. Tie varēja būt tajā laikā, ka turklāt tu vēl spēlēji pietiekami aktīvi. Ivani, Lenli, John, Conori, kas bija tavu laiku vai bija? Elki? Nu, es ir vienu gadu jaunāks par mani. Tā kā es, tad, kad es spēlēju nopietni, tad es visvairāk ar viņam sekoju. Man šausmīgi patīk, ka spēlēju Jones McEnroe. Jimmys Conors drusku vecāks. Vecāks, jā. McEnroe, principā, bija mans elks tiešām. Jā.
fantastiski. Viņa spēle vienkārši neticama. Ja viņš spēlē pavisam savādāk nekā cita. Fantastiski bumiņas izjūta un vai tehnika. Vai nav ļoti liels pretstats tev? Māris Rozentāls kopumā nosvērts kortā, džentlmenis. Drīzāk uz Stapenko tuvāks. Jā, un Māris Rozentāls varētu būt, nu kas tā laika džentlmenis pietiekami daudz varētu būt. Ivans Lendls no tā laika. Stefans Edbergs. Stefans Edbergs. Principā Mats Vīlanders bija ļoti mierīgs salīdzinājumā. Un tev Alex Jones McEndrojs, kurš varēja spļaut, mest, lamāties. Jā. Man vairāk tieši viņš patīk, dēļ viņa spēles stila, dēļ tehnikas, viņa spēles stila. Tas bija iespaidīgi, kā viņš spēlē. Tā kā neviens cits, jātiekšam, tieši tā viņa tā tehnika īpašā. Ok, mēs ļoti pieminējām, ejam pie nākamās dāmas, pie otras dāmas. Nastja Sevastovas atgriešanās 33 gadu vecumā. Cik tālu tas var aizvest, tavuprāt? Nu, es saprotu, ka viņa pati neliek mērķi, bet nu… Tieši tā, tas ir no tiem variantiem, ka viņai vairs nav mērķi, viņa spēlē jau prieku pēc. Protams, ka viņa grib sasniegt pēc iespējas vairāk, viņa trenēsies nopietni, viņa brauks spēlēs. Ja nemalos, viņa tagad nākamais turnīrs, es skatījos Acapulco, un tad jau Indian Wells Masters, tā kā viņa brauks uz to pusi uz Ameriku tur. Tas nozīmē, ka viņa gatavojās, ka viņa grib spēlēt. Nu, talants viņai ir, meisterība ir. 33 gadu vēl nav tas vecums, ļoti daudz dāmas arī vēl tagad spēlē tādā vecumā. Nu, cik viņa tā tiks ļoti grūti teikt. Es domāju, ka nu, 50-nieks ir iespējams. 50-nieks ir reāls. Mēs zinām, ka viņa ir ceturdaļfināli, divi ceturdaļfināli jūsu Openā, vēl viens pusfināls arī turpat Ņujorkā. Tas ir kaut kas, pa ko mēs varam klusiņam domāt, vai tomēr bišķi pa augstu tēmēm? Tik tālu, es domāju, tomēr vairs ne. Tomēr par šo viņa divus gadus, ja nemaldos, nespēlē gandrīz. Pa to laiku ir vairākas parādījušās jaunas, ļoti stipras. Ja, tur, un, tiksim, lai tiktu tur tik augstu ir kāda no tām jāuzvar pa ceļam, un tas būs ļoti grūti. Tomēr viņai visu laiku trāpīsies otrajā, trešā kārtā kāds no līderiem, tur Rybakina, Sabalenka, ja, un tām es domāju, ka viņas tomēr vairs nevar tā īsti. Bet, nu, jā, bet tas kādreiz ir ļoti interesanti, ka viņa spēlē, būs mums atkal ko kam pasakot. Es nezinu, es tā domāju, 50-nieks ir reāli varbūt, bet vai augstāk, tad jau kaut kur vajag paveikties. Tu pieminēji Rybakinas, Sabalenkas, Azarenko, mums bija Ostapenko pretiniece. Pēdējos gadus nav izteikta līderis sieviešu tenisā. Kas teiktu, ko tu teiktu, kas šobrīd ir, nezinu, trīs labākās tenisistes pasaulē? Ne, nu jā, nu tāpat ir Svjonteka, protams, polieta, kas ir tur vašā augšā. Un Sabalenka, Rybakina, tās laikam šobrīd tās trīs labākās. Jā. Pārējās tur ik pa brīdim kaut ko zaudēja. Tā Žabēra pēkšņi tur zaudēja. Kaut kam tur es neatceros. Likās tūdaļ būs arī jā, ranga augšā. Nu, jā, un turpat viņām aiz muguras nāk uz Stapenko, manuprāt. Ar savu draudzēnu Azarenku. Azarenko ir arī tomēr pār pa 30. Nu, jā, viņa par 10 gadiem jā, tomēr bija viņa, visotne. Viņa sitās tagad vēl no pēdējiem spēkiem, jā, Azarenka, bet es domāju, ka viņa arī ilgi vairs neturēs tik augstā līmenī. Tu sāki to jautājumu. Es domāju, ka tas jautājums beigsies citādāk. Sākt Rybakina, Sabalenka, Azarenka. Es domāju, prasīs, kāpēc tenis ir viens no tiem sporta veidiem, kur mēs joprojām ļaujam spēlēt jā, šo tas, divu valstu. Jā, tas tev arī mazliet tā kā krempt kā tenis? Protams. Tomēr tas tā liekas, ka nu, tur notiek tādas briesmīgas lietas, un viņi mierīgi spēlēt tenis to valstu pārstāvi. Tas man īpaši nepatīk, bet nu, es tur neko nevaru darīt daudz. Un nezinu. Es nezinu, kā tas kā to lai izlēm, kas to izlēm, tiešām, bet nu tā dīvaini, man visu laiku man tiešām jākomentē visu laiku tie. Vai tev Ignārs tikko tie, man vispār nav jautājumu, Ignārs tikko tie, vai tu piekrīti, nauda izlēm. Nu, laikam jā, tieši tā. Tās vietas ir nopirktas, es nemāku citādāk saskatīt. Tad lai viņi ņem, nezinu, pieņem citu valsts pavalstniecību, bet Vēģevs dzīvo, ja nevaldos Monako, runā franciski, Rubļevs dzīvo Spānijā, runā spānis, tāpat arī Hačānovs, nu, tagad tikko viens no Krievijas tenisistiem pieņēma Kazahijas pilsonību, tas ir Sevčenko. Jā. Tātad viņš Kazahs no šī gada janvāra. Nē, nu, lai ir tad tiešām, lai brauc, tas tomēr ir pussolīts tā mērķa virzienā, kad Krievijas valsts nevar viņus tik viegli izmantot pēc tam savai propagandai. Lai ir Kazahs, lai ir Francūzs, lai ir Šveicietis, nu, lai ir. Jo tas neitrālais karoks jau vispār nespēlē. Nu, viss skaidrs, ka viņi jā, pēc tam Kremlī saņem savas balvas un viss tautē tiek pasniegt kā… Sabalenka vinē Australijas Open, jā. Protams, kā pirmo reizi mēs atceramies Lukašenko, kādu video izlika. Tas jā. Mēs citos raidījumos mazliet esam pieskārušies
Wimbledonas organizētāji, kas mēģināja mazliet aktīvāk nostāties pārējā tenis, kas it kā māk sevi nopelnīt. Mēs nerunājam par to, kur Gazproms kļūst par ģenerāli sponsoriem, nu, kaut kādām atsevišķām federācijām, maziem sportiem. Tenisa pasaulē vajadzēja sodīt Wimbledonu, kas nepielēma. Tas bija galīgi dīvaini, jo tur viņi privāti organizēto turnīru, viņi tur privāti personas ieliek naudu, un viņi uzskatīja, ka viņi Krievijas, Baltkrievijas pilsonis nepieņems, viņi to visu. Un tad viņi to tika sodīt un miljonus nolikt pie vietas bez mazā. Nolikt pie vietas. Tas arī bija tā jocīgi, jo Wimbledonu to gadu, man likās, viņi izdarīja ļoti pareizi. Viņi teica, ka mēs negribam tērēt savu privāto naudu, tur miljonus, un ka pie mums spēlē Krievijas un Baltkrievijas spēlētāji. Viņi neļāva viņam spēlēt, bet beigās dabūja paši šie Wimbledonas turnīru organizatori. Vai tu zini to sajūtu? Tā ir uzvara. Un uzvara sākas ar drosmi. Ienāc BetSafe un sajūti uzvaras garšu. Ko mums pašiem bija pāris gadījumi, ne, protams, mazliet atšķirās konteksts, bet nu, gan Kamila Bartona, gan arī pieminētā Daris Jemiste pamanījās uzspēlēt dubultspēles kopā ar krievietēm. Kas tas tavuprāt ir tā kaut kāda attieksmes paušana, vienkārši izpratnes trūkums, kaut kāda intelektu plaisa? Viņi vienkārši nepadomā, viņi galīgi nedomāja. Vienkārši viņi tur spēlē, visi kopā čupojās, nu viņi arī visi runā krieviski, viņi pat varbūt nepadomā, ka tā ir pārstāv Krievija, vai ko, nu, tas ir pazīstams draudzenis varbūt, ja sarunāju, uzspēlēsim dubultspēli, uzspēlēsim. Galīgi, ja tomēr tas bija bez kaut kādas tādas domāšanas īpašas. Ok, pa Dariju to jau apmēram pastāstīt, bet šobrīd sanāk, ka viņa ir Baltijas otrais numurs. Pirms dažiem gadiem tas vēl liktos tā kā absolūti nereāli, zinot, kad, kur ir Nastja, kur ir abas igaunietes, tur Brangu otrais numurs, Konteveita. Un, principā, ko mēs no viņas... Viņa ir tagad cik 75 punkti no simtnieka, nu, virziens it kā ir. Ir pirmais VTA turnīrs, kas ir tā kā vinnēts, pirms tam ITF arī pietiekami daudzi. Nu, ok, tu saki, tā spēle ir pārāk tāda klasiska, lai tēmētu uz kādiem lieliem plauktiem, nu, tas kādiem, uz kādiem plauktiem... Nastjai tu pateici to piesnieku, nu, ok, nu, kur var uzkāpt dārī? Viņa jau tomēr, nu, nav vēl tie gadi. Nu, viņa ir ļoti jauna, protams, viņa ir ļoti jauna, protams, nu... Viņai skatās, ka viņai ir treneris, ja nemaldos mums labs draugs Romāns Batmanovs, jo viņš pats bija labs tenisists. Nu, viņam jādomā, kā lai viņai varbūt, viņa var, protams, ka viņi var pielikt kaut kādu jaudu sitieniem, viņi var uztrenēt vairāk muskuļu, spēlēt asāk, kaut kur kāpināt to tempu. Un, ja viņas izdosies, talants viņai ir, būmiņas jūšana ir pietrūks, varbūt kaut kādas jaudas, ja viņi pie tā nopietni piestrādās. Kāpēc ne, viņi arī tāpat var kāpt uz augšu un cik tālu tiks, to ļoti grūti pateikt, jo ja tā paskatās, nu, tiešām fantastiski labi sievietēm spēlē, tur pirmais desmitnieks, varbūt kaut kur otrais. Pārējās jau visas spēlē tomēr daudz maz tādu saprotam vienkārši tenis un tur jau vairāk izšķir varbūt tiešām kaut kāds talants un nervi un kaut kāda veiksme, ja, tur, tur var izsisties cauri, tā kā. Māri, bumbiņas Jušana tu pieminēji. Bumbiņas Jušana bija ļoti svarīga tajos laikos, kad spēlēja Mārs Rozentāls, mūsu pieminētiem Aci Vilanderi, McEnroe, Martinas Navratīlovas, Krisas Evertas Loidas un tā tālāk un tā projekta. Šobrīd arī sievietēm komentētājs Rozentāls saka, ir ļoti svarīgi tie taisnie sitieni, stipri sist, kas, es saprotu, nav Darjas Ministrijas plus. Nu, arī jā, bet tajā pašā laikā ļoti daudz mēs redzam garas izspēles, kombinācionāli tenis, kur liek šos saīstinātos, kur iet pie tīkla, kur spēlē no gaisa. Īpaši, kur nav ātrie sagumi. Jā, bet tagad arī tie cietie sagumi ir padarīti ļoti lēni. Tāpēc jau ir šīs garās izspēles. Mums tās citie amatieri visi lamājās, kad Lielups Halle un vēl kaut kur, kad viņi ir ļoti lēni. Šie jaunie sagumi, ko taisa cietos, viņi ir tā kā smilšpapīrs. Un bumba lec lēni. Un burtiski uz augšu viņi nenoslīd. Un tāpēc ir šīs garās izspēles, un tad atkal ir vajadzīga šī bumiņas izjūta. Tā kā bija tie ātrie vienbrīdi, kad serve, sitiens, viss cauri, tad tur tiešām, kur stiprāk iestīstas vinnēs. Tagad Štefans, atkal ir mainījies. Štefans Zilbergs nekļūdos Boris Bekers. Serve pie tīkla nu, ir nav. Serve un volei tagad praktiski nav vairāk. Ir daži tikai, kas tur spēlētājs. Serve un volei vairs nav tādi, bet... Spēle kļūst, tomēr šie laukumi ir lēnāki, bumbas ir lēnākas uztaisītas speciāli. Arī tagad es pērku tās bumbas, tik pa brīdim, viņas ir lēnākas. Viņas ir tāds mazliet spalvaināks, kaut kāds tur materiāls izmainīts un viss ir padarījis, lai būtu garāks izspēles. Un to mēs arī redzam, jo tā cietā sago viņa zenētās bumbas arī tur. Amatieriem grūti! Šo nevar izskriet tik. Tieši tā, pa lēnu, pa ilgu, nevar nosist, jā, un tad piekūst, jā. No jā. Tā tas ir, un tāpēc tie mači ir ļoti gari. Ļoti gari mači, jo... Bet se viņi iztēja par labu. Viņai par labu, protams. Protams. Viņai tā viņai, jo, manuprāt, jo lēnāk, jo labāk.
Es gan īsti daudz neesmu viņu redzējis ar tādu savukārt. Šeit Jūrmalā viņi, manuprāt, vinnēja Latvijas čempionātu. Tad es paskatījos, kā viņi spēlē, bet tā es neko daudz neesmu redzējis. Bet, nu... Mēs noskaidrojām. Tu esi pats teicis, ka prognozes ir nepatīkami izteikti un tā tālāk, bet tā ir tās profesijas sastādēļ. Mēs no tevis izspiedām, ka Sevastovu varētu tikt līdz 50-niekam. Mēs turpinām spiest, līdz kurai vietai rangā tiks Darja. Nu, tiešām prognozes. Mēs varam dot tev laiku 5 sekundes padomāt. Nē, nu tas ir tāds minējums. Jā, bet tieši... Nu, teiksim, es varbūt nosaukt 30 apmēram, jā. Tā, no, es domāju, ka viņi varētu iet uz priekšu, jo viņi, no, cik es... Viņi sapsīt, fināli arī vinēja atspēlot mačbūmu, tā kā jā. Ar nerviem viņai viss kārtībā. Viņai nervi viss kārtībā, bumis izdot lieliski. Viņa krās pieredzes, tā kā... Es tieši gribēju teikt, viņi spēlēja 17 finālos un 16 no tiem vinnējas. Tas rieciens par kaut kādu rakstura īpašību, kas ir diezgan būtiski, domāju. Jā, tas ir tieši tas tenisistam vajadzīgs, tas kaut kā oža vinnēt šos svarīgos punktus, šos izšķirošos punktus. Jā. Tādi neapšaubāmi ir Džokovičam, tas, jā, tas ir fantastiski. Tu pie, tas vienmēr katrs savā līmenī. Jā, jautājums ir par lampadrūdzes, tas ir jebkurā līmenī. Amatierim ir lampadrūdzes finālā un profesionālam tieši tāpat. Un tad būs tie nākamie tajā līmenī, tur, kur būs, lai tiktu tajā 30-niekā, tur kā minimums nāks tādas pašas pretī, kas tajā līmenī ir ar to nerviem viskārtībā. Tu vajag arī veiksmi, jo reizēm to ar vienu turnīru viņi var pakāpties par 50 vietām uz augšu. Aizbrauc uz kaut kādu turnīru, pēkšņi vinnē. Un 50... Tur kāds ir saslimis, tieši kāds tā. Ir notraumējies, kāds nav atbraucis. Nu, piemērs tikko šis pats Itālis vakar naktī, jo viņš bija 136. Pirms šī turnīra, 136. Pēkšņi viņš ņem un vinnē turnīru, izgāja kvalifikāciju. Mm. Viņš ir 74. Tagad, šodien. Mm-hmm. 20, tieši tā kā semiņistē, viņam 22 paliks turnītās. Viens turnīrs, tu esi no 136. 74. Uzreiz tu tiec klāt visiem turnīriem, tas ir arī svarīgi. Semiņistē vēl varbūt tagad netiek pamat turnīros klāt lieliem turnīriem, viņi jāspēja kvalifikāciju. Bet ja tu esi 70, tu jau esi katrā turnīrā jau pamat tabulā. Mm-hmm. Uzreiz ir daudz vieglāk. Tev izloze pirmā kārta paveicās, tu izēji viegli, otro tu nospēlē fantastiski labi, tu esi jau tālāk jau trešajā kārtā un tur jau nāk kārtīgi punkti. Mm-hmm. Mēs tā plūdām pie vīriem pārgājām, tu teici, redzēji, kā Dara vinnēja Latvijas čempionātā, tu redzēji arī, kā Kārlis vinnēja Latvijas čempionātā. Jā, es redzēju arī, jā. Kāds Kārlis? Kārlis Ozoliņš. Ozoliņš, Ernests Gulis pirms pāris nedēļām pameta rangu, līdz ar to mēs jau pieminējām Štrombaku, kurš ir 4. simtā pirmā Latvijas raketa, un Kārlis joprojām ir otrā Latvijas raketa, otrajā tūkstotī, teiksim tā. Kas, kā tu redzi viņa karjeras izvēles, jo viņš pirms, nu mēs runājam pirms gadiem, 4-5 viņš teica, diezgan skaidri, viņš vairākās intervijās tā atkārtoja, ka viņš 2026. Gadā grib būt pasaules top 10. Tagad viņš ir aizgājis uz šo koledžu sportu, īsti mēs viņu neredzam, mēģināja viņu uzrunāt, viņš tā kā īsti neatsaucās, es skatījos, bija izdzēsies arī Instagramā visas bildes, īsti nezinu, kas tur notiek, bet jebkurā gadījumā mēs vairāk par profesionālo pusi, nu, redzējām viņu jūlijā, vai bieži neredzam. Kas ir tas, ko tu var pateikt no šī viena Latvijas čempionāta vai tā, ko tas? Redzēju, viņš bija Devis Kausā pret Izraeli. Jā, Devis Kausā, arī. Protams, tur viņš pirmo dienu nospēlēja fantastiski labi, viss bija sajūsmā. Un tad viņi ļoti neveiksmīgi ar Ernests Gulu kopā nospēlēja dubult spēli. Tur tiešām viņi nospēlēja neveiksmīgi, jāsaka, viņam vajadzēja to maču vinnēt. Un tad pēdējā dienā viņš vienkārši noplīs pret to izšķirošo maču, kur bija 2-2, kur viņam vajadzēja vinnēt, bet nemeldos viņš trešo set zaudēja bezcerīgi pilnīgi. Pēkšņi noplīs, un tad, teiksim, es salīdzinu pirmo dienu un otro dienu, pavisam divi ozoliņi savādāk, jā. Pirmā dienā viņš spēlē fantastiski labi, tad likās, jo no viņa būs kaut kas, un otrā pēdējā dienā viņš, protams, kaut kāds, tas bija trešais mačs, viens spēle, dubula spēle, vēl viena spēle, izšķirošā spēle, ļoti sarežģīta komandas spēle pie 2-2. Nervos un jā, tur viņš mazliet apjuk, tā kā, nu, grūti teikt, nu, katrā ziņā viņam ir liels augums, viņam ļoti laba serve, viņš labi spēlē pie tīka, viņam it kā viss ir, kā tā, apmēram, pēc vistās, varbūt, spēles stila, tāpat kā Janik Sinners, kaut kur līdzīgs, jā, arī tāds diezgan garš, tāds mazliet tāds staigā līgodamies, jā, fantastiski servē, ļoti stiprs ir tikai Sinners ir tikpat stipri un trāp visu laiku, un Ozoliņš mēģinās visu tur netrāp, nu, tur ir kaut kāds nianses tikai, jā. Varbūt, ka viņam aizies. Ko tava intuīcija saka? Tev noteikti tāda ir, gadu desmit laikā izstrādājusies, tu noteikti apmēram jūti. Intuīcija, man grūti teikt intuīcija. Man vienkārši tā konkurence ir tik milzīga, ka es kaut kā, nu, vienkārši neticu, ka var tur izsisties tā cauri tik ātri. Ja? Tad tur ir šausmīgi jāpaveicās. Tur ir šausmīgi jāpaveicās, nezinu, tiešām varbūt vajag būt ļoti labai komandai, kas tev tur visu dara priekš tevs. Un
viss ir jābūt saskaņotam ideāli, un tad vajag vēl kaut kur paveikties, jo ir jātiek ļoti ātri cauri tam tūkstošam. Viņš ir otrā tūkstotīts, nu, viņam tūkstots ir priekšā, un tiem jātiek cauri, un tie visi spēlē, nepārtraukti. Man es gribu precizēt. Tu palīdz man saprast. Es pilnībā tev piekrītu, bet tā veiksme mēs zinām un mēs esam dzirdējuši. Identiski NHL basketbols, NHL hokejs, NBA basketbols, top 5 futbola līgas. Tur visu laiku ir tā veiksme, bet kopumā, nu vai nu tu esi tik labs vai tu neesi tik labs, lai spēlētu. Tā veiksme ir palīdzība. Nu, mums tai skaitā Latvijas sportisti tie, kas ir skaidrs, ka tur ir bijusi veiksmīgi klāt. Bet vai tie būtu hokejā Merzļīkini, Girgensoni, Bļugeri? Dāvji Bertāni, savulaik Dairi Bertāni, Kristapi Porziņģi, futbolisti, Rudņevi, Ikaunieki, kas kaut vai uzspēlējuši, Krolis, kas izgājas laukumā. Nu, viņi ir bijuši tik labi, ka viņi ir bijuši tur. Vai tu zini to sajūtu? Tā ir uzvara. Un uzvara sākas ar drosmi. Ienāc pēc sevi un sajūti uzvaras garšu. Jā, bet man atklāt, ko es tādu nesaprotu, grūti novērtēt to futbolu, hokeju, basketbolu. Tur tie treneri, kas skatās, pēta, ar ko tur viens ir labāks pa otru, vai viņš tur vairāk iemetis, ne, grūti. Tenisā ir vienkārši, tev jāuzvar turnīrs. Tev jāizbrauc, jāuzvar turnīrs. Uzvar viņam jāizbrauc uz vienu challenger turnīru un jāuzvar 5 mačus. Un tev, tad uzreiz... Es tev varu izstāstīt? Nav svarīgi, ko treneris pēta, es tev varu izstāstīt? Iemet bumbu grozā basketbolā, iemet tripu hokejā, uzbrucē, noķer vārds ar gripu, tev beigās tā ripa ir jānotver. Nē, nu jā, bet tur ir simti tādi, kas iemet, kas noķer, kas iesit. Simtiem. Nē, apmēram, kā no tiem ja tu prasi man konkurenci, lai tiktu tajā NHL, es domāju, ka būs salīdzināma, lai tiktu tajā simtnieku. Apmēram, man sajūtiski tas pats. Bet vienkārši, manuprāt, tenisā tas ir redzamāk, kas ko vinnē. Kas ko vinnē tā pieklājīgi un varbūt pārāk sarežģīti. Vai nu tu esi tik labs, vai nu tu neesi tik labs. Bet tur ir tā veiksme tā, ka tev ir jāuzvar, protams, jābūt tev labam pirmkārt. Un otrkārt, tev vajag nospēlēt kādas 4-5 mačus, uzvarēt kādu lielu turnīru, kur tev katrā spēlē ir jāpaveicās. Tev ir jāuzvar 4 mači smagā cīņā un jātrāpta spēdējais punkts, tā mačbuma jāpaņem. Un tādas 4 dienas pēc kārtas. Lai kādas būtu veiksmes, un tās ir bijušas un stāvējušas klāt citiem vārdiem. Pēdējos 15 gados mums tāds tik labs ir bijis tikai viens vīrietis Ernests Gulbis un divas sievietes, Oļana Stapenko un Anastasija Sevastova. Un citas nav, vai tur ir veiksme, vai tas ir 17. Gads ar finālu Simona Halepa, Roland Garros. Ja tev bija tie stiprie jāviņi. Ja, tieši tā. Viss, un tad vai nu Kārli piedod Ozoliņu, tu sit laukumā vai ārpus laukumā. Labi, noliekam malā veiksmi, parunājam par talantu. Es domāju, ka Latvijas sieviešu trīnieks varētu būt diezgan skaidrs, iespējams, nu, respektīvi, mēs laikam Nastju, Aļonu un es pieņemu Klārisu Nailandi. Tas varētu būt tā kā vēsturiski visu laiku trīs talentīgākās. Kā ir vīriešiem? Tu sastādi savu top 3 visu laiku talentīgākie Latvijas tenisisti. Nu, ja tā padomā, laikam ir talentīgākie, laikam ir nu, Gulbis pats par sevi. Es domāju, Andris Viļmonovs, tam bija fantastisks bumbiņas izjūta. Viņš varēja spēlēt ļoti augstā līmenī, viņš diemžēl bija tajā laikā, kad visi varēja braukt pa pasauli, viņš laikā bija mazliet pa slinku, jo tad bija pašam jākārto visādas vīzas, biļetes, jāpiesakās turnīriem. Viņš varēja izsisties ļoti augsts, bet viņš to nedarīja. Ģirds Zelde, kurš varbūt nebija tik talantīgs, teikt, bet nu, viņš, protams, bija pirmajā desmitniekā Padomju Savienībā un viens no labākiem dubultspēļu spēlētājiem. Viņš to darīja. Viņš kārtoja sev biļetes, viņš zvanīja tur viesnīcām, pieteicās turnīros, viņš braukāja pa pasauli. Un viņš bija, ja nemaldos, kaut kur uzreizais pirmā simtnieka dubultspēlē pasaules rangā. Viņš ir uzspēlējis ar visām lielākajām tenisa zvaigznēm tieši dubultspēli. Un arī viens spēlē viņš bija kaut kāds 250. Teiksim. Bet viņš to kārtoja sev pats un tur menedžēja, tā kā viņa monos to nedarīja. Nu un pirms tam manā laikā, laikam jau tomēr Jānis Juška bija tas fantastiskais talants, tāds bumbas virtuāls vienkārši. Nu tā var būt. Tā tad, kas mums sanāca trīs? Ernests? Andris Viļmonovs un Jānis Juška. Ģirds Zelde. Nu, un Jānis Juška daudz. Juška ir padomu laikos 70. Gados. Jā. Nu, tad jau Zaiga Jansona Ivanova. Nu, Ivanova, protams, jā. Ar tur var pretendēt ar Larisām Jelandē. Nu, Zaiga Jansona viņa spēlē arī Wimbledonā tiešām. Un viņa daudz kā tie PSR čempioni ir dubult spēlēs. Māri, es drīkstu. Tu esi tāds starp resoru pārstāvis šobrīd. Kādās?
gan spēlētājs, gan komentētājs, gan spēlētājs, gan nu, daļēji, ja ne žurnālists, mēdīju pārstāvis. Šobrīd mēs abi ar Ingvāru mēs secinām, ka tie 15 zelta gadi vēl ir jau otrajā pusē, jo Aļona ir pietiekami jauna un turpina spēlēt, bet tas var beigties un tur ir diezgan dziļa aiza pēc tam. Un es saku tā, un tad tu pasaki man, vai tev ir bijuši līdzīgas sajūtas. Mūsu darbs arī ir bijis, tad, kad ir šie zelta gadi, man liekas, ka Latvijā gan žurnālisti, iespējams ieskaitot mani, netik daudz izbauda tos triumfa mirkļus Ernesta Gulbja un Aļonas Ostapenko, bet tajos triumfa mirkļos gan fani, gan žurnālisti, nu tad meklē tās utis. Ko darīja Stokholmā? Kam uzbļāva Parīzē? Ko pateica mātei un kā izgāja ārā no preses konferences? Nemākam baudīt tos lielos sportistus, nemākam izbaudīt to laimi, ka mēs varam sekot, ka viņi pārstāv Latviju, tie ir mūsu sportisti. Mums nav par divām igām. Tā ir izbaudīšana, arī viņa vājību pārrunāšana ir izbaudīšana. Tu saki, ja? Jā. Nu, labi. Nē, bet protams, ka pakritizēt kaut ko vajag, ja? Jo viņam tomēr arī, lai cik viņas liels vajagas, tomēr uzvesties ir jāprot daudz maz. Ja? Un ja kaut ko uztais tādu, nu, ļoti sliktu, tad ir jākritizē. Nevar teikt, ka tas bija pareizi. Ja? Bet, tas tiešām tā mazliet nu, nevajag daudz kritizēt, jo izdarīju viņa fantastiski. Un tajā līmenī mēs īsti nezinām, kā tev tur galva strādā, jo tas ir stress ir milzīgs visu laiku. Tu esi tur pašā augšā, tu tiecies ar visiem pasaules zvaigznēm. Ja? Kā tu tas viss notiek? Un skaidrs, ka kaut kur varbūt arī mazliet tā teikt norauties un kaut ko ne to pateikt, tas normāli. Bet tas, ka viņi ir padarījuši fantastisku darbu un vēl projām tur ir, tas ir... Nu, tas ir iespaidīgi, tas tiešām tas jāatzīst. Jā, bet joprojām, lai kā arī Aļona Ostapenko ir uzlabojusi komunikāciju, to, kā viņi izturās korto pirmā, kad viņi atkal spēlē labāk, un līdz ar to problēma ir mazāk. Bet nu, sociālajos tīklos gan arī izvēl, tur sagaida atkal, nu, reku tā bilde, ko viņi pateica, kā viņi pateica. Un tā, nu, jā, ir reizēm viņi dar mazliet patrāk. Tas, ka viņi tagad visu laiku pēdējās, viņi lieliski spēlē, bet viņi visu laiku apšaubā to līniju tiesnes lēmumu, pie kam nav jau līniju tiesnes, tur ir tagad video iekārts. Viņi jau nav netic tam, ka video pateica ārā, viņi saka, nevar būt, ka bija iekšā. Bet es tev atkal varu pateikt, ko Māris Rozentāls par šo ir teicis. Tad, kad Mārim Rozentālam jautā, vai viņa tā neizcitīs sevi no līdzsvara ārā, tad tu esi atbildējis, ka nē, viņi ir pie tā pieradus, viņi uzreiz māk saņemties. Varbūt kādreiz tā noskaņos. Jā, viņi neizcit sevi. Jā, viņi pateiks, varbūt nolamāsies, es atvainojos, un jau nākamajā spēlē viņi atkal ir savā ritmā. Es nolaišu pieru un spēlē tālāk. Jā, viņi māk spēlēt tālāk, ka viņi neizcit. Nē, tāpēc arī tas ir jāspēl, ka tas ir viņa spēles stils, tas viņas raksturs. Bez tā viņi nebūtu varbūt tik tālu. Bez tās uzvedības. Nu, tavs vajag... elks, Džons Bakinrojs, nav iedomājams savu titulu un viņam tā ilgā ar vecāko Jimmy Connors, kad viņi dalīja tituls savā starpā finālā ļoti bieži spēlē. Nu, nav iedomājams Džons Bakinrojs, kurš tagad ka nenolabās. Nē, es to pozu atceros, ka viņš iegāja uz to tiesnešu augšā skatās un... Tur Aļonai vēl jāmācās no Makedonijas. Nu, jā, mūsu laikos viņš ātri vien būtu jau ģērtuvēs. Mums jau ir kā noņem punktu, ne brīdinājums, noņem punktu, noņem game, ceturtais brīdinājums tu ej prom. Jā. Tā kā mums tagad ātri spēlētājs noliek pie vietas. Bet respektīvi arī žurnālistu un fanu attieksme ir tāda, kāda ir jābūt. Nu, vajag, manuprāt, mazliet mierīgāk to uzņemt. Arī mums jā, vajag. Nu, nelamāt viņus tik traki. Protams, kaut kur var paktizēt, bet nu, tomēr gal galā tur emocijas ir briesmīgas tajos finālos, pusfinālos. Tur tajos tribīnas 20 tūkstoši sēž apkārt, nu, un tu viens pret vienu spēlē. Ne? Tā kā tas ir sarežģīti. Klau, tu teici, 5 gadus es tagad citīgi vīrieši nokomentējis, tik daudz spēles redzējis, kā droši vien Latvijā neviens cits, nevaram nepiltāt par tām tendencijām kopumā. Nu, viena liela ēra tūl būs noslēgusies, Federers jau ir beidzis, Nadals praktiski ir beidzis, Džokovičs tikko Austrālijā parādīja, ka arī ir tikai cilvēks, un finālā nu, pirmo reizi mēs redzējām, kāds viņu nodominēja tā, kā tas notika. Pusfinālā nodominēja, teiksim, nu, mēs redzējām, ka Džokovičs var būt tikai cilvēks. Kā tu redzi, nu, kas to troni dalīs, kam tas scepters būs rokā un kas ir tie, kas nāk vietā? Jo, viņi nomainās, teiksim, Dānis Rūde bija tikko gandrīz virsē, un viņš vēl 20 gados jau noplīs pēkšņi. Ja? Pēkšņi viņam pajuk visu spēli un liekas, ka viņš jau bezmaz tā kā veterāns, ja? Kaut kā viņš jau ļoti jauns. Nu,
Vai viņš atgriezīsies savā visaugstākā līmenī, nevis pat tik līdz vēl vienam noplīs. Ja prasa man Alkarasam, likās, ar kaut kas nu, pajuka. Arī jā, bet nu, viņi vēl joprojām tur ir augšā. Nu, protams. Tie paši, kas arī būs. Vienkārši tagad nav varbūt tak, dominējoši, kā bija tas trīnieks. Nu, Marijas 4. Bija. Jā. Federer, Džokovičs, Nadals, tie bija 3, 15 gadus, principā. Mm. Pirmie trīs, un tur neviens viņam vispār tūmā netika. Nu, Marijas bija 4. Tur pat aiz muguras. Jā. Marijas arī bija kādu laiku pirmais reitingā. Jā. Tagad viņi mainās. Tagad grūti pateikt. Es pat nezinu. Nu, tur Rūds bija otrais, tagad viņš ir 12. Jā, viņš neizturēja to konkurenci, tomēr nokrit. Tāds Felix Ožielis Simsas kanādietis, viņš bija ārkārtīgi 19 gados jau bija tur jau desmitniekā jau arī tagad zaudēja vispēc kārtas ir 30. Jau. Tā konkurence tik liela, viņš spēlē visu tik milzīgā tempā, ka nu, neiztur gan nervi neiztur, gan arī būt kaut kur ķermenis neiztur, kaut kur traumas. Rūna pēdējā mačā padevās dēļ traumas, viņam roka sāk sāpēt. Nu, viņš ir tik stipri, ka roka netur. Un tad grūti teikt, nu šobrīd, jā, šobrīd uz zirga ir Sinners, nu Alkaras tomēr vēl tur patās ir augšā. Otrā vietā rangā nav. Jā. Nav baigi atkritis tieši tā. Nu, jā, bet tad, kad likās, ka paredzēja līdz Džokoviča ēras beigām, nu, ka nu, viņi nevienu protams. Vien Grand Slam finālu vēl nospēlēs. Nu, paredzēja arī Eurosporta komandu Mats Vīlanderi un Džona McEnroe ar palikt nu gaidīt. Nu, protams, vēl tas pats Medvedjevs vēl joprojām ir turpat. Un Zverevs nav tālu. Zverevs, Medvedjevs, Rubļevs, tie visi tur ir. Vai tu zini to sajūtu? Tā ir uzvara. Un uzvara sākas ar drosmi. Ienāc BetSafe un sajūti uzvaras garšu. Tie trīs tevs nosauktie, viņiem jau 26, 27 gadi, un no viņiem mēs gaidījām tajos 20, 21, ka nu tik viņi nāks un tos vecos kaus, un neko viņi nav nokāšu. Pus trījām viens Grand Slam tituls uz šiem džekiem. Nav tādas bišķiņ vilšanās paudz. Nu, Zverevam traumas bija šausmīgi. Okay. Viņš tanī brīdī viņš bija otrais jau pasaulē, un tas mačs pret Nadal tanī French Open, tie pirmie seti tur divi bija grandiozi, un tad viņš saplēs sev potītais saites tur visas jau, un viņš praktiski nespēlēja vairāk kā gadu. Un tagad viņš lēnām atgriežās Zverevs var būt. Nu, jā, nu, Medvedjevs visu laiku ir tur augšā. Viņš arī bija pirmais, viņš ir vinnējis Grand Slam. Nu, nav vienkārši vinnēt to Grand Slam turnīru, tu jau uzvar 7 maču no 5 setiem. Jā. Tas ir, viņam un stāvot Melbourne's kortos bija tāda. Nu, viņam ir 26, 27 jau. Nu, tas nu, jā, turpat ir... aiz muguras ir Hurkač, jā, kurš arī spoles spēlē ļoti interesanti tenis. Tāda it kā tāda ļoti mierīga, bet nu, ļoti interesanti. Bet, nu, viņš arī tikko zaudēja aizvakar jā, pusfinālu. It kā mazajā turnīrā, viņš bija pa pirmo izlikts, viņš zaudēja to francūzim. Tā kā... Vāri, kurš 2024. Gadu pabeigs reitingu pirmajā pozīcijā? Nu, šobrīd gribas teikt, ka Sinners, jā, jo tā kā viņš tagad spēlē, viņš jau to finālu pret Medvedjevu nu, šausmīgi nogulēja pašu sākumu, un tad likās, ka, kas tur notiek. Jā, un tad pēkšņi viņš iedeva viņam trīs sets pēc kārtas, tas bija neticami, jā, un Medvedjevs tur neko nevarēja vairs izdarīt. Sinners, jā, nu, bet viņš arī viņam tas, man tas viņa spēles stils liekas, kad tāds ārkārtīgi riskants visu laiku. Man visu laiku liekas, ka tujās viņam sāksies kļūdes, bet viņš visu laiku trāpa tagad, nu, pēdējos vēl gads, jo visu laiku liekas, ka, nu, un ja viņš netrāpīs vairāk, ja viņš sāks kļūdīties, viņam, manuprāt, arī nav tā plāna B. Viņš tikai sit, jā, cik ilgi viņš trāpīs, redzēsim. Nu, pēc Austrālijas viņš kā vienu no panākumu iemesliem teica, ka ģimene nekad nav spiedusi viņu. Viņam bija vairāk sportu, viņš varēja izvēlēties. Viņš bija kalns lepotājs. Jā, tur, jā, un ka viņam, nu, nu, viņš jā. Tur jā, nāk tātad, no Alpiem, no pašiem jā. Ziemeļiem. Un ka viņš nespēlē mammai, tētim, dzimtenei partijai. Jā. Viņš spēlē tā, tad, kad viņš gribēja, tā kā viņš gribēja. Nu, un sev viņš spēlē, nevis, nu, nezinu, kaut kam. Jā, nu, grūti teikt, kurš bija pirmais. Tagad Sinners liekas tāpēc, ka viņš šo Grand Slam nospēlē fantastiski labi. Jā, tad liekas, ka viņš tā turpinās, bet gads ir tikai sācies. Tur pat ir tas pats Alkaras, Medvedjevs, Zverevs un... Nu, interesants French Open varētu būt. French Open, nu. Jā, tur nevar saprast, kas tur būs. Nu, Džokovičs vēl joprojām var arī sagadāt. Džokovičs, nā, mēs nevaram norakstīt viņu, jā, Džokovičs atgriežās, bet nu, viņam arī, cik viņam 37 būs laikam. Tā kā kaut kad viņam ir, beidzot, ir jāsāk daudz šiem jaunajiem žariem, kas iztecēs no vāks. Sit tomēr stiprāk, jā. Tur tā lieta. Vai viņš izturēs šo gadu, cik ilgi, es nezinu. Dāmām līdzīgi arī kopš Williams ir pabeigušas, laikam nav vairs tāds viens dominējošs vai divas dominējošas, vai teiksim tāda spēka, kur tu rēķinies katrā turnīrā kā ar galveno favorītu. Skatījos, top 20 šobrīd ir viena 11-niece un viena 30-gadniece 18. Jā. Vietā Čehiet. Pārējās viss ir faktiski tādas viena, nu, 20, jā, jā, vidējos 20 gados tāds ļoti blīvs vienaudžu konkurence.
Un tāpat Polija Šanteka arī it kā pirmā it kā dominējoša, bet mēs pagājušajā gadā redzējām, Raļonu uzspēlēja, jo Sopinā un izlidoja laukā. Nu, viņi no tām, kas spēlē lēnāk, ja, nekā pārējās. Viņi nespēlē tādu jaudu, viņi arī spēlē tādu konvencionālu tenisu, tādu smuku, ļoti labi jūt bumiņa. Un ja kādai no tām Rybakina, Sabaļenko, Stapenko, ja viņas trāpa pret to Šontek, tad tā neko nevizdarīt. Viņa vienkārši nevar dabūt atpakaļ, ka viņa sit stipri pa stūriem. Pat viņa uzsist tik stipri nevar. Viņa gaida pretnieca kļūdu. No. Un kas noslēgs pirmā, kā pirmais numurs sieviešu konkurenti? Nu, tev būtu jāsaka viens uzvārds, bet nu... Nē. Reā, būsim, nu. Būsim reāli. Ja sākās tas uzvārds? Nu, tiešām, tur grūti pateikt. Tur ir, manuprāt, ir četras pretendentes. Tiešām, Aļona Stapenko ir viena no tām, Rybakina, Sabaļenka, Svjonteka. Tās ir četras no viņām. Es domāju, ka būs pirmā, kura būs. Tas jau atkarīgs no tā, kā viņas tur nospēlēs tieši tos Grand Slams, kur dod visvairāk punktus. Mm. Grand Slamā ir visvairāk punkti, un tur, kuras tieši šos Grand Slams labāk nospēlēs. Un viņas visas var vinnēt visus. Nav tā, ka tur viena ir labāk uz tenisi, otra labāk uz cietā, trešā uz zālē. Viņas visas var vinnēt jebko. Tā kā es tiešām, nu tas, bet tas ir jākā interesanti, ka nu, nav tas prognozējami. Nevar. Kādreiz bija Grand Slams, tas skaidrs, ka tur būs pusfinālā tie trīs vismaz, un tad varbūt vēl kāds parasti iekļūja. Tagad tu nezini, kas būs astotniekā. Interesants darbs, interesants gads, tā skaitā 24. Gan Baldons ielā, gan Dzelzavas ielā. Jā, tieši darīt to, kas patīk. Notiek, jā. Un cerēsim, ka varbūt arī Rīgas lidostā būs kāda interesanta diena, jo mēs jau zinām, karogi. Mums patīk sāgaidīt, mums patīk, kad piešķir brīvu dienas. Varbūt tenis varētu kādu mums nopelnīt, vai ne? Kad tagad ir nākušies French Open. Grand Slam French Open, jā. Turpat Wimbledonā būs divās tīri labi ir gājis mūsu MTK. Gaidām, skatāmies tūkstošniekus. Labi. Pēc tam. Jā. Labi, Māri, paldies, ka atnāci. Jās, paldies. Liekas, interesanti parunājumi par tenisu. Tad skaidīsim lielo dienu nākamo mūsu spēlētāju izpildījumā. Dāma šobrīd jāsaka, laikam, no Džekiem Mars. Šobrīd kādu laiciņu vēl negaidam. Vispār ne uz tās skatūs. Nu, ne uz tās skatūs. Labi, paldies, ka atnāci. Paldies, ka skatījāties, klausījāties. Jā, paldies arī Lūdzu. Tev pārmaiņas pēc pateikšu. Lūdzu. Jā, tiksimies nākamā dēļ. Viss labi. Vai tu zini to sajūtu? Tā ir uzvara. Un uzvara sākas ar drosmi. Ienāc pēc sevi un sajūti uzvaras garšu.